Re, viss ēters ir te! Jā, svētku laiks klātienes brīdī runājam ar valsts policijas pārstāvu par satiksmes drošību. Skaidrs, ka darba pilns rokas būs arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam un arī mediķiem. Un, nu, ja par veselību runājam, tad pēdējā laikā Latvijā strauji izplatās gripa, arī Covid un citas augšējo elpceļu saslimšanas un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas saņem ļoti daudz zvanu. Un tāpēc ir pieņemts lēmums pāriet uz darba ārkārtas režīmā un iedzīvotāji ir aicināti zvanīt dienestam tikai tad, ja situācija ir patiešām neatliekama. Mums uz interviju šorīt pievienojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liene Cīpova. Labrīt. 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 Paldies, ka šajā satrauktajā tomēr mediķiem laikā esat arī šeit pie mums rīta panorāmas studijā. Jā, nu ar šo jautājumu arī sāksim par to, par šo ārkārtas situāciju izskaidrojot skatītājiem, kādēļ šis lēmums tad ir pieņemts un ko tas īsti nozīmē jau praksē dzīvē. Vispirms es gribu uzsvērt, ka visa veselības aprūpes sistēma pašlaik atrodas jau pārslodzē. Tas attiecas gan uz primāro aprūpu, kas ir ģimenes ārsti, gan stacionāri. Un, protams, neatliekamās palīdzības dienests ir viens no tiem svarīgajiem buferiem sistēmā. Un mēs visasāk izjūtam problēmas gan vienā, gan otrā pusē, gan to, kas notiek stacionāros, gan to, kas notiek primārās aprūpes praksēs. Un, protams, ka mūsu uzdevums ir nepārtraukti monitorēt un sekot tiem datiem, kas norāda uz arī dienesta risku. Laicīgi reaģēt uz visaugstākās un augstas prioritātes izsaukumiem. Jau no rudens mēs strādājam paaugstināts gatavības režīmā, jo jau rudenī mēs redzējām būtisku zvanu skaitu pieaugumu. Tāpat arī saskaramies, tāpat kā visi Latvijā, ar to, ka slimo personāls, darba nespējas lapas, gan paši, gan arī bērni. Un līdz ar to mūsu pieejamie resursi, ja brigāžu skaits, ko mēs katru dienu varam nodrošināt, ir samazinājies. Vienlaikus ir palielinājies izsaukums. Skaits. Un tas nozīmē, ka veidojas zināmā mērā šķēra, kas mūs piespiež pieņemt lēmumus, maksimāli sargāt to mūsu galveno uzdevumu, lai tajos izsaukumos, kur izšķirošas ir minūtes, kur patiešām ir runa par bezsamaņu, par to, ka ir kāds ceļu satiksmes negadījums, apdegums, kritiens no augstuma, aizrīšanās ar konfektēm bērniem, ka mēs spējam ierasties tajās minūtēs, kas ir svarīgas un arī glābt cilvēku. Un prioritizēšana notiek visā. Veselības aprūpes sistēmā mēs zinām, ko nozīmē plāna pacienti, mēs zinām, ko nozīmē uzņemšanas nodaļā, ja tu nonāc tur, tiek piešķirta prioritātes, viens var gaidīt 6 stundas, vienam ir jāsniedz nekavējoties. Tieši tāpat arī dienests, ārkārtas režīms nozīmē daudz lielāku, teiksim tā, šo šķirošanas kapacitāti jāatīst, lai mēs varētu pieņemt lēmumus un tajos izsaukumos, kur jāierodas dotos laikus. Kad šonedēļ tika publicēta ziņa par to, ka NMPD pāriet uz darba ārkārtas režīmā, tad sociālajās tīklos bija diezgan daudz cilvēku, kuri nu, diezgan sašutuši rakstīja, nu kā tad tā ir, vai tad kāds bez vajadzības zvana ātrējai palīdzībai? Kad ir tie gadījumi, kad tā vajadzība tiešām ir, ka ir jāzvan uz 113? Un kādus zvanus jūs saņemat? Cik daudz ir to zvanu, kam nebūtu jānonāk līdz jums? Ja mēs vērtējam zvanus, tad pēdējās nedēļās tad tie zvani, kas ienāk uz tālu un 113, ir pāri par 2000. Tomēr dienā. Dienā. Un tomēr izsaukumos dodas tikai 1000 reizes no tā. Tad mēs redzam, ka puse no zvaniem, kas nonāk dienestā, ir saistīta ar to, ka cilvēks jau faktiski jau izsaukuma laikā viņš saka, ka viņš nemaz nevēlas varbūt brigādi, bet nu, viņš grib parunāt, pakonsultēties, kas nozīmē, ka ir ļoti svarīgi audzēt šo te konsultatīvo kapacitāti dienas laikā. Jā, no tiem 1000 izsaukumiem dodamies un pusi vēl stacionējam, tātad tiešām tas tā sāls, kuru mēs apkalpojam tieši tajā neatliekamajā sadaļā, tā ir tikai apmēram 500 cilvēki dienā, bet ja ikdienā mēs pieņemam apmēram 1200-1300 zvanu, tad mēs redzam, ka šie 2000 liecina par tādu milzīgu zvanu pieaugumu, kas nav saistīts ar tieši mūsu situāciju, ar mūsu neatliekamo palīdzību, kas ir nepieciešama iedzīvotājiem. Līdz ar to ir ļoti svarīgi šī sabiedrības informēšana un iesaiste, ka ārkārtas dienests nav domāts, lai piezvanītu konsultētos. Tāpat tās mēs neizsniedzam darba nespējas lapas, mēs nevaram recepts izrakstīt, mēs nevaram skaidrot laboratoriju rezultātus. Tātad mēs esam spiesti faktiski novirzīt jau laiku šo plūsmu uz citām iespējām, lai mēs varētu koncentrēties tikai uz galveno. Jā, un jāatgādina tā, tad, lai pakonsultētos tajā brīdī, ja nav sazvanāms ģimenes ārsts, tad ir ģimenes ārsta konsultatīvais tālrunis 66. 016001, tas ir numurs, kas jāpieraksta noteikti, jānoliek drošā vietā un jāatceras. Un tur tiešām var droši zvanīt, lai konsultētos 66
0160001. Jā, un jūs minējāt arī, ka mediķi slimo apmēram cik daudz, un vai tomēr ir tādas situācijas, kad brigāde dodas uz izsaukumu vietu, tomēr ne tādā optimālā sastāvā, kā vajadzētu? Jā, tātad kopējais personāla prombūtņu skaits pašlaik ir apmēram 23% katru dienu. Dažāda veida prombūtnēs, kas ir saistīts ar to starp ar darba nespēju, un mūsu iespējas nodrošināt brigādes dažbrīd ir ierobežots pat pa 20-30 brigādēm mazāk diennaktī ir uz līnijas, nekā tas būtu nepieciešams. Līdz ar to arī tas mūsu, tās iespējas nodrošināt neatliekamo palīdzību kļūst ierobežotas. Tā prognoze, cik ilgi šādā režīmā, ārkārtas režīmā strādās? Lēmumu mēs pieņēmām, ka mēs visu šo laiku strādāsim arī svētki, ņemot vērā to, ka svētku laikā noteikti pieaugs izsaukumu skaits, tātad vismaz līdz 2. janvārim būs šis režīms, un tālāk mēs vērtēsim. Tomēr esmu jau minējusi, ka gripa tikai attīstās, un arī covidu mēs gaidām tādu vilni janvāru 2. Pusē, līdz ar to nav nekādu pašlaik teiksim, tā prognoža, ka kaut kas varētu uzlaboties tuvākā mēneša laikā, tas visdrīzāk varētu notikt visu janvāri. Nu ko, bet ja mēs runājam par šo no jau aizējošo gadu kopumā, kā jūs raksturotu, kas ir bijis būtiskākais tieši neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbā? Jāsaka, ka šis gads bija ļoti, ļoti sarežģīts, un lielākais, ar ko mums bija jācīnās, bija šis mediķu izsīkums un izdegšana, kas viennozīmīgi bija visās gan mediķu grupās, gan vadības cilvēkos, un tas bija lielākais izaicinājums sapurināt un saturēt komandu kopā, lai viņi turpinātu darbu. Tostarp, jā, mēs saskārāmies arī ar šo te darba nespēju labu pieaugumu. Šogad tas ir rekordliels skaits stundu, ko cilvēki ir slimojuši, dažādu apsvērumu dēļ un tostarp lielās slodzes dēļ iepriekšējā laikā. Tomēr šis gads ir arī nācis ar tādiem labiem projektiem, kas ir noslēgušies. Mēs pašlaik saņemam mūsu jaunās mašīnas, kas tūdaļ tiks aprīkotas un nonāks pie brigādēm. Tā kā tas ir tāds labā ziņa, par ko mēs ļoti priecājamies un kas atkal motivē turpināt un nepadoties. Cik daudz mašīnu būs un kāds būs iegums mediķiem un pacientiem? Nu, pašlaik mēs pēdējās mašīnas, kas saņemsim, drīzāk būs pilnais komplekts 150 jaunas automašīnas. Jā, un tās pašlaik tiks aprīkotas ar jaunajām sistēmām, navigācijas sistēmām, un tas ir arī ļoti svarīgi, jo tās mums bija novecojušas un bieži vien brigādes maldījās. Nu, tas, ko iegūs pacienti, mēs kļūsim ērtāki, drošāki, tātad pārvietojoties, transportējot pacientus, un, protams, arī mediķiem būs ērtāk strādāt. Tas nozīmē, ka tehniskais parks būs, teiksim, tā, nu, tādā optimāla līmeņa šobrīd. Mēs būsim lielā mērā atjaunojuši, bet ir ļoti svarīgi jau plānot nākamos procesus, lai šo visu varētu turpināt, jo, protams, tas nepārtraukti atkal tikko mašīna uzbrauc uz līnijas, viņa jau sāk savu nolietojumu, un mums ir jādomā, kā to visu atjaunot. Savukārt, ja mēs vēl paturpinām jautājumu par personāli par cilvēkiem, kas strādā dienas, skaidrs, šobrīd daudz nevar strādāt, jo vienkārši slimo, bet ja mēs kopumā skatāmies uz to, cik nokomplektēts ir dienas personāls, kāda ir situācija? Mēs jau runājam par 250 vakancēm, kas ir dienestā ilgstoši, un tās mums neizdodas aizpildīt. Iepriekšējos trijos gados mums izdevās vairāk kā 100 vakances aizpildīt, kad es ierados dienestā, tas bija vēl lielāks skaits, kas mums trūka. Tas, kas ir ļoti satraucoši, patiešām mums pašlaik trūkst gan brigāžu vadītāju, gan otru ārstniecības personas, lai mēs varētu nokomplektēt brigādes pilnīgi tādā sastāvā, kas ir visoptimālākais, tie trīs cilvēki, auto vadītājs un divi mediķi. Tātad ļoti lielu atspēdu mums sniedz studenti, tomēr jāsaprot, ka tie cilvēki, kas vēl varbūt nav tik labi iekļauties brigādes darbā, nevienmēr uzreiz var. Tas nozīmē, ka mums ir ļoti jātīsta mentora darbība, atbalsta pasākumi ienākšanai dienestā, bet vislielākās problēmas ir mūsu operatīvās vadības centrā, kur strādā unikāls personāls, ko sagatavo tikai dienestā. Un, ja mēs runājam, ka dienests varētu, piemēram, palielināt savu zvanu centra kapacitāti, tas nav izdarāms īsā laikā, pie kam pēdējie 3 gadi tieši šim operatīvās vadības centram ir bijuši ļoti sarežģīti. Viss Covid laiks ar šķirošanu, ar apgrūtinātām hospitalizācijām. Līdz ar to tie, kas ir plānojuši doties izdienas pensijā, to tagad arī dara un nav pierunājami palikt strādāt ilgāk. Mums ir ļoti nopietni jārunā par atalgojumu politiku, lai mēs varētu piesaistīt tik unikālu darbaspēku dienestam. Tieši par atalgojumu arī atvainojos, gribēju jautāt, jo nu, skaidrs, ka bieži viena atalgojums ir viens no tā
tādiem ļoti svarīgiem motivatoriem, lai cilvēks izvēlētos iet vai neiet šajā darbā. Kāds ir vidējais atalgojums dienestā? Jāsaka tā, ka uz slodze ārstu palīgs brigādes vadītājs, viņa pamata alga 1300 eiro. Un tas ir noteikti nepietiekami tam darbam, kas dienestā ir jādara, pie kam arī jāsaprot, ka mēs konkurējam ļoti nevienlīdzīgos apstākļos. Mūsu ārstu palīgi, kas strādā brigādēs, ir gan sanitāri, gan mazgā mašīnas, gan kārto, gan nes pacientus. Tātad, ja slimnīcā mēs redzam, ka tu izdari manipulācijas, atnāk kāds sanitārs, kas aizstuma pacientu uz izmeklējumu, tad mūsu cilvēki dara visu, pie kam, protams, arī nonāk visdažādākajās vidēs. Un tas, ko mēs redzam pēc Covid laika, kad ir daudz šīs iespējas radīts gan privātā sektorā, gan arī atvērtas papildus slodzes slimnīcās, mūsu darbinieki izvēlas vieglākus darba apstākļus un bieži vien saglabā dienestā tikai daļu slodzes, kas, protams, nu, mēs nekonkurējam, diemžēl, un mums ir jādomā, kā dienestam, teiksim, kompensēt tos darba apstākļus, to vidi, kurā mediķiem jāstrādā, lai tā būtu konkurētspējīga alga. Jūs minējāt 250 vakānes arī šo atalgojumu jautājumu. Pieminējāt, vai šie būtiskākie jautājumi šobrīd ir jau pārrunāti arī ar jauno veselības ministru Līgu Mendelsoni? Mēs ministri gaidām nākamajā nedēļā. Pie mums plānojām ļoti apjomīgu vizīti. Patiešām pirmo reizi vēsturē mēs esam saņēmuši apliecinājumu, ka viņi veltīs mums veselu darba dienu. Tas ir ļoti pagodinoši un arī ir aizcerības, ka ministri ir ļoti interesēta strādāt ar dienestu un uzlabot to, kas dienestā ir uzlabojams. Kas ir tās apruna, varbūt gan ministre, jaunajai, gan arī politiķiem kopumā, kas ir nepieciešams tas, kā panākt to sapratni, kas ir nepieciešams mediķiem tieši? Jā, protams, pirmām kārtām tas ir atalgojums, un tā ir mūsu spēja nodrošināt personālu. Ja nebūs personāla, tad visu pārējo mēs varētu likt pie malas. Bet tas, ko mēs noteikti sagaidām no ministres, tas ir šis sistēmiskais redzējums, jo ja mēs nu esam buferis tam, ko var vai nevar slimnīcas kādreiz izdarīt ar kapacitātēm, tad ļoti svarīgi ir arī primārās aprūpes stiprināšana, lai pēc iespējas mazāk nepamatotu izsaukumu nebūtu dienestā jāveic. Un tāpēc mēs ļoti ceram uz šo sistēmisko redzējumu, varbūt tiešām ar šo svaigu aci paraudzīties uz nozaru un ieraudzīt tās idejas, ko mēs varam realizēt. Ko rīt svētki, kas nu, tomēr gadu no gada izvēršas arī par ārkārtīgi intensīvu darba cēlienu mediķiem, bet kas ir nu, varbūt daži svarīgākie akcenti, ko ļoti jūs gribētu likt pie sirds katram, kurš šobrīd mums skatās? Vispirmām kārtām mēs visi zinām, ka jaungada svinēšana tiešām bieži vien saistīta ar lielu alkoholu lietošanu. Un daudzi lieto alkoholu un daudzi lieto pārmērīgi. Mēs svētkos parasti saskaramies ar šīm situācijām, kad no alkohola lietošanu kopā ar svinēšanu rada traumas un dažādus ceļu satiksmes negadījumus. Mēs zinām, arī policija strādā ar tiem, kas sēžas pie stūras alkohola reibumā. Es tiešām aicinu izvairīties no alkohola lietošanas un pieskatīt vienam otru, kas varbūt ir iedzēris vairāk, lai viņš nedara pārgalvīgas lietas. Otrs ļoti svarīgi ir šis te, ja kāds tomēr šaus petardes vai salūtu, tas vēl aizvien jāatgādina ļoti traumatiski, nedroši un dienests aicina gan solidarizēties ar Ukrainas iedzīvotājiem un tiešām nelietot šos petardus un salūdus, bet nu, arī jāatcerās, ka tas ir traumatiski. Un vēl arī, protams, laika apstākļi, ja jaungada naktī kāds dodas no mājas uz māju, gūst traumu, var iekrist kaut kādā sniegā vai palikt ķermeņa atzišanu uz ielas. Tas ir ļoti svarīgi sekot līdzi, lai cilvēki, ja jūs redzat kādu uz ielas, kas ir nu, pakritis vai guļi, tad noteikti sauciet neatliekamo palīdzību. Un noteikti bērni arī jāpieskat, vai ne? Protams, bērni ir mūsu galvenā rūpe, un jā, bērni ir tas, lai